Romijas Krēziņas telefons ir ieslēgts diennakti, un tam ir iemesls. Viņai var un drīkst zvanīt kāds no trim jauniešiem, kuriem viņa terapijas laikā ir pieejama diennakti. Pagājušajā nedēļā divas reizes man piezvanīja naktī. Zinu, ka mūsu maniem kolēģiem tieši tā patās pusauģi raksta un zvana naktī. Speciālistiem bieži vien ir bailes no telefona coaching, jo viņiem liekas, ka viņiem tagad tūlītās šausmīgi zvanīs. Es teiktu, ka mūsu pusauģi resursu centrā tāds lielākais izaicinājums ir bijis viņus piespiest zvanīt. Un piespiest tev uzticēties un izveidot šo te kontaktu un attiecības ar kādu pieaugušo cilvēku tik ļoti, ka tu gribi viņam naktī piezvanīt, ka tev ir slikti. Tā ir daļa no DBT, jeb dialektiski behaviorālās terapijas. Tā domāta augsta riska pusauģiem, jauniešiem no 14 līdz 17 gadiem, kuri lieto alkoholu vai narkotikas, primāri uzņem tos, kuri apdraud citus vai grib nogalināt paši sevi. Atšķirībā no mūsu iepriekšējām programmām, šim pusaudzim mēs novērojam vismaz 2, 3, 4 šādas te uzvedības izpausmes nedēļā. Tas nozīmē, ka viņš, piemēram, vismaz reizi nedēļā domā par pašnāvību, vismaz reizi nedēļā paškaitēja, iespējams, daudz pat biežāk, vismaz reizi nedēļā lieto narkotikas vai alkoholu, vismaz reizi nedēļā klaiņo, riskē un tā tālāk. Un tad šis pusaudzis, kuram ir daudz vairāk, daudz intensīvāk šādas uzvedības, nokļūst pie mums DBT programmā. Programma ilgst pusgadu. Tā laikā ar pusaudzi viņa ģimene un skolu strādā komanda. Psihiatri, narkologi, fizioterapeiti, uzturu speciālisti un vecāku terapeiti. Šo metodu Latvijā ieviesa pērn un 6 mēnešu laikā terapiju izgājuši jau vairāk nekā 100 pusauģi. Viņi ļoti iespējams apdraud sevi, iespējams viņi apdraud arī citus. Tai palīdzībai būtu jābūt ātrai, tūlītējai. Ir pusauģi, kuri ir vairāk kārtīgi mēģinājuši veikt pašnāvību un nokļuvuši pie mums šobrīd aprūpē. Tur ir pusauģi, kuri ir izgājuši arī ģintermojušas programmas un bijuši pie narkologa stingrā uzraudzībā. Tātad arī ir šīs vielu lietošanas problēmas. Ģimenē tas ļoti bieži ir pusauģi, kuriem nav šī ģimenes pilnvērtīga atbalsta, kur ir bijuši vai no aprūpes iestāžu atbildība, vai arī tās ģimenes atbalsts ir bijis tik ierobežots, ka varētu teikt, ka tā ģimene ir bijis tā lielākā grūtība pusaudzim pieaugot un augot. Līdz ar to nu, tie pat tiešām ir ļoti smagi pusauģi, kurus dzīve, ja var tā teikt, ir pievīlusi. Valsts finansējums pilotprojektam ir Rīgā, Tukumā, Daugavpilī un Ventspilī, bet rindā gaida vēl 20 jaunieši, taču viņu skaits noteikti ir lielāks. Un tas ir tas, kas šobrīd varbūt Latvijā nedaudz pietrūkst, tā sadarbība starp veselības, sociālo un arī tieslietu nozari, jo šiem bērniem, šiem sarežģītiem pusaudžiem visbiežāk šīs grūtības pārklāsies un būs gan veselības jomā, gan labklājības jomā, gan arī, diemžēl, tieslietu jomā, kur jau ir valsts probācijas dienests iesaistīts. Apvienotajā karalistē šī programma darbojas jau ilgstoši, un tās iedarbība var novērtēt, piemēram, pašnāvības samazinās. Veselības ministrija sol vērtēt, vai šādu pakalpojumu no valsts budžeta varētu sekt arī pieaugušajiem. Aikins Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.